Mēs ieklausīsimies vārdos no Jāņa evaņģēlija. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Viņš bija iesākumā pie Dieva. Viss ir radies caur viņu, un nekas, kas ir radies, nav radīts bez viņu. Viņā bija dzīvība, un dzīvība bija cilvēku gaisma. Gaisma spīd tumsā, un tumsa to nespēja satvert. Nāca cilvēks Dieva sūtīts vārdā Jānis. Viņš nāca liecības dēļ, lai liecinātu par gaismu, lai visi caur viņu ticētu. Viņš pats nebija gaisma, bet viņš nāca, lai liecinātu par gaismu. Viņš bija patiesā gaisma, kas nāca pasaulē un spīd visiem cilvēkiem. Viņš gaisma bija pasaulē, un pasaule caur viņu radās, bet pasaule viņu nepazina. Viņš nāca pie savējiem, bet tie viņu neuzņēma. Tiem, kuri viņu uzņēma, kas ticēja viņu vārdā, viņš ļāva kļūt par Dieva bērniem, kas nav no asinīm, nedz no miesas iegribas, nedz pēc cilvēka iegribas, bet ir dzimuši no Dieva. Un vārds tapa miesa, un mājoja mūsu vidū, un mēs skatījām viņa godību, tādu godību kā tēva vienpiedzimušajam dēlam, pilnu žēlstības un patiesības. Tie ir svēto rakstu vārdi. Ziemassvētku laikā mēs esam aicināti domāt par šo mazo bērnu, kas silītē dus. Ne tikai par to, kā viņš piedzima un kādi bija tie apstākļi un tā, bet domāt, kas viņš bija, kas viņš ir. Apstākļi var būt dažādi. Piemēram, jūs redzējat, tur zem kancels ir tāda stiku kasta. Tajā tagad ir salikts viss, kas pirms dienas vēl vakar bija lielais Betlēmas stāsts ar cilvēciņiem, ar dažādām figūrām, ar mazu Jēzu, lielā silītē. Tagad tas viss ir salikts kopā, un tur ir daudz kas, tur ir viss kaut kas, tur viss kopā. Un arī kaut kur mazais Jēzus lielā silītē, kas viņam ir daudz par lielu. Un varbūt šī neparastā Betlēmas kūts, kas izstāsts kā stiku kasta ar smiltīm, viņi mums parāda to īsto aicinājumu, īsto uzdevumu, kāds ir Jēzus, kur viņš ir manā dzīvē, kā es viņu varu atrast starp to visu, kas tur ir, kur viņš tur ir iekritis kaut kur dziļi iekšā. Tās tikai kasta kā tāds izaicinājums un uzdevums. Bet šodien mēs vairāk domāsim par to, kas bija tas, ar ko viņš nāca šajā pasaulē. Kas bija tas jau viņā ieliktais, kas bija viņa, tā teikt, gēni, viņa dzimtas koks, viņa genogramma, kā tagad saka. Iedomāsimies, ka mēs par Jēzu pat tiešām zinām neko vairāk kā tikai to, ka viņš ir nu, pat tā piedzimis, mazs bērniņš, silītē vai kur citur. Un kad mēs skatāmies uz tādu vienu mazu, nu pat piedzimušu Jēzu, nezinot pat, ka viņš ir Jēzus, tad mēs varam jautāt, kas ir tās spējas? Kas ir tas, kas viņā, kā nu pat piedzimušajā bērnā, ir apslēpts? Tas, kas viņā ir, bet mēs to neredzam. Tāpat kā mēs neredzam nevienā, kas nu pat piedzimis visu to dzīvi, visu to lielo stāstu, kas vēl tikai būs. Kas mazajā Jēzu gaida uz attīstīšanos un atklāšanos? Ko viņš ir mantojis no saviem vecākiem, no saviem senčiem? Un tāpēc mēs šajā vakarā mazliet ieskatīsimies Jēzus priekšgājējos, tajos cilvēkos, kas ir viņa dzimtas kokā, cilvēkos ar savām kļūdām un vājībām, taču katrs no šiem cilvēkiem nesa sevī mazu daļiņu no tās ne ar ko nesalīdzināmās un ne ar ko neapklātās Dieva līdzības, kuru mēs tik spilgti redzam pašā Jēzū. Cilvēkā, kurā visa šīs mazās daļiņas ir apvienojušās vienā bildē, vienā veselumā.
Ja mēs ieskatīsimies dažos cilvēkos, mēs meklēsim viņu pēdas Jēzū, bet arī sevī. Vai arī sevī mēs atrodam Jēzus gēnus? Vai vēlamies tos attīstīt, vai arī apjaušam, kas mums no tiem vēl trūkst? Jā, patiešām sevī, jo vai tad tas katram netiek pavēstīts kristībās, ka mēs tagad esam Dieva valstības mantinieki, Jēzus mantinieki. Bet ja jau mēs esam Jēzus mantinieki, tad kur tad mantojums, par ko tad ir runa? Mantojums ir nevis kontos vai zemes grāmatā, bet gan Jēzu pašā, viņa gara mūsos ieliktajā potenciālā, Jēzus gēnos, kurus mēs katrs sevī nesam, taču tik bieži neapzinamies, ka tas viss jau mums ir dots un pieder. Ko tad mums māca Jēzus dzimtas koks, viņa ciltsraksti? Nu, piemēram, Abrahāms, kas ir Izraēla ciltstēvs, kuru mēs atrodam Jēzus dzimtā, mums māca, kā palaist vaļā. Iziet no savas zemes, atstāt savus radiniekus un tēva mājas Abraham dzīvē nozīmē spēt to visu palaist vaļā. Viņa dzīves skola bija atvaist bēdas un vilšanos par nepiepildīto sapni pēc saviem pēcnācējiem un uzticēties kam lielākam nekā tikai sava ģimene vai sava cilts. Šo spēju palaist vaļā mēs redzam arī pie viņa dēva Īzāka Morijas kalnā. Un te nav tik būtiski, vai Abrahams klausīja pareizē vai nepareizē Dieva balsī, bet tieši spēja palaist vaļā, atteikties. Un tas ir kas ļoti nozīmīgs, to mācīties jau tagad, jo katram no mums, katram cilvēkam reiz būs jāatraujās no visa, kam viņš ir pieķēries. Jēzus sevī nese šo spēju. Viņam nebija savu māju, īpašumu, regulāru ienākumu. Viņam nebija svarīgi pieķerties cilvēku pūļiem, kas vēlējās tam sekot. Un izrādījās, ka šī spēja kļuva tik noderīga tad, kad Jēzum bija jāatsakās no savas dzīves. Šo spēju Jēzus nepaturēja tikai savām vajadzībām, lai parādītu, kāds viņš varons, bet mācīja arī citiem, piemēram Marijai un Martai, kad mira viņu brālis Lācars. Iespējams, tikai tāpēc Lācars tika uzmodināts, vai abas māsas varētu no viņa atraisīties un ļaut viņam iet. Tie bija tie vārdi, kurus Jēzus sacīja, atraisiet viņu un ļaujiet viņam iet. Arī bagātajam jauneklim Jēzus teica, pārdod visu un atdod nabagiem. Zvejniekiem viņš aicināja atstāt savas laivas un ģimenes. Arī muitnieks Caķejs atvaiž vaļā to koku, kurā uzrāpies, kuram bija pieķēries. Matejs atvaiž vaļā savu muitas būdu un arī valvības pārkāpēju Jēzus aicina pavaist vaļā savu vīčinējo dzīvi un sākt visu no jauna. Tā ir tā spēja atraisīties no vecā, lūkoties uz priekšu, atraisīties no atkarībām, kļūt brīvam, kļūt par brīvu telpu tam, ko Dievs dāvās, ko Dievs nesīs, ko dzīve dāvās un kur tev vadīs. Vēl Jēzus dzimtas kokā ir arī tāda Rebeka, kuru Abrahāma kalps satika pie kādas akas, kad viņš meklēja sava kunga dēvam Īzakam sievu. Tā bija meitene, kurai šis svešais ceļinieks lūdz iedot padzerties, bet kura bija gatava dot daudz vairāk nekā tikai to, ko no viņas gaidīja un prasīja, kas varbūt bija viņas pienākums, bet viņa teica, es padzirdināšu arī kamieļus, kas aicina tevi sava tēva namā pārnakšņot. Bija kaut kāda viesmīlība viņā, tā bija, tā kā viņā būtu tāds pārpilnības savots, un priekš šī Abrahāma kalpa tā bija zīme, ka šī meitene ir īstā. Un šo pārpilnību, šo ka iet pāri, mēs atrodam arī Jēzu, kurš ir nācis, lai mums būtu dzīvība un pārpilnība, un mēs visi esam guvuši no viņa pilnības žēlstību un vēl žēlstību, kā raksta Jāņa evaņģēlijā. Mūsdienās gan mēs savas dzīves piepildījumu un jēgu, tāpat kā Abrahāma laikos, meklējam paši, mēs paši.
Mums pašam katram ir jāatrod un jānonāk pie savas dzīves pilnības, to mums neviens neievies mutē. Nav nekādu visiem derīgu recepšu, jo katram ir jādodas ceļā uz savu Betlēmi un katram ir jāsaskata zvaigzne, kura viņu vadīs. Un tomēr, lai cik būtu ceļu un zvaigžņu, mēs visi neizbēgami nonākam pie dzīves pilnības avota, ja vien mēs meklējam, ja vien mēs ejam. Jēzus dzimtas kokam piederīgie ir arī lieli sapņotāji. Atceraties Jāzepu vecā derībā, kuram to sapņošanu pārmet viņu brāļu. Jāzeps sapņoja pats un mācēja izprast arī citu, redzētos sapņotos sapņus. Viņš spēja nenorakstīt šos sapņus niekos, neizmest mēslainē. Jo ar sapņiem ir kā ar pasakām. Paši tie nav īsti. Bet to vēsts ir īsta un norāda uz to, kas mums var palīdzēt, kur mums ir jādodās, ja vien mēs saprotam to valodu, šo, kā kāds sacīja, aizmirsto Dieva valodu, kas uzrunā mūsu sapņos. Arī Jēzum bija un ir liels sapnis, kas nedz toreiz, nedz arī vēl tagad nav īsts, taču vēlas tapt īsts caur tevi, caur mums visiem šis sapnis par Dieva valstību. Un šo sapni patiešām ir ļoti sarežģīti ietērpt vārdos, kā daudz sapņus, kurus mums kāds lūgtu aprakstīt, jo šis sapnis par Dieva valstību pārsniedz visus mūsu priekšstatus par laiku un telpu un par to, kā kaut kas ir un kā visam jābūt. Un tomēr šī valstība ir mūsu vidū. Tā ir nevis tur vai te, bet gan reizē, gan tur un te. Tu ir neiespējami iztēloties un tajā pat laikā tā ir mūsos un mūsu vidū. Kā tāds sapnis, kas naktī apslēpts, kā tāda pērve, kas guļ jūras dibenā, kā tāds sinepju graudiņš, kas dziļa zemē, kā apslēptā manta, lai atrastos, piepildītos, atklātos un izaugt. Mēs arī nesam šo sapni sevī. Un kā tas ir? Sevī to mēģināt sajust, sataustīt, samanīt. Cits Jēzus, sens radinieks, ir Mozus, kuru vecā derība dēvē par pazemīgāko cilvēku, kāds uz zemes ir bijis. Un tā tas ir. Ja atceramies, cik ļoti nenozīmīgs viņš piedzima verdzībā un svešumā, kā viņu jau agri bērnība atšķīra no ģimenes, viņu tur pavaida pa nīvu, niedru grozā, viņš nevienam nebija vajadzīgs. Dzīve viņam izvērtās ļoti neparasti. Dzīves vidū, piedošana, viņš kļuva par slepkavu, šķiet tur sevi pieteica viņa ēna. Tādēļ viņš bija spiests bēguļot un slēpties tuksnesī, taču tieši viņš sajuta sevī šo aicinājumu atbrīvot savu tautu no verdzības. Un, protams, viņš neticēja šim aicinājumam, šaubījās un sacīja, kas es tāds esmu liet pie faraona un ko tādu viņam prasītu atvaist visu šo ebreju tautu no Ēģiptes verdzības. Viņš bija pazemīgs, iepirtīs savai dzīvei, un šo kvalitāti mēs redzam arī Jēzū. Viņam nav svarīgi tituli, nosaukumi, paša gods un labais vārds, taču tieši viņa pazemībā izaug viņa pašapziņa, kurā Jēzus var teikt, man pieder visa vara debesīs un virs zemes. Un tieši šī sevis palaišana vaļā, sava ego, realistiska apzināšanās un arī pārspējšana, ļauj Jēzum nonākt pie tā, kas viņš ir pa īstam, un bez pazemīgas skatu sevi tas nav iespējams. Un tikai tad, kad tu esi apzinājies, kas tu esi, ir iespējams kļūt brīvam no bailēm. Un būt pilsoniski drosmīgam un aktīvam. Un tas ir kaut kas tāds, ko mēs redzam vienā Jēzus radiniekā, kuru sauc Rahaba. Tā ir tā īpaša drosme, kas bija šai sievietē, kas saistās nevis ar sevis aizstāvēšanu un savu dārgumu sargāšanu, bet ar risku, ka tevi sakaus atmaskos, ka tu aizstāvēsi citus. Tā ir tā drosme, kurus mēs redzam šajā sievietē Rahabā, kur atteicās izdot Jērikas varmācīgajiem iedzīvotājiem divus Jozuā sūtītos izvūks. Tā vietā pasvēptos uz jumtu un palīdzēja tiem aizbēgt. Viņa bija drosmīga un spēja nostāties pret visiem
Un šo Rahabas drosmi ir mantojis arī Jēzus, šis muitnieku un grēcnieku draugs. Viņam nekad nerūpēja, ko citi par viņu saka vai domā. Kad viņš atsaucās uz muitnieku Caķa ievūgumu pie sevis mājās, kad viņš gāja kvāt spitālīgajiem vai sarunājas ar ārzemniekiem. Jēzus aizstāvēja valvības pārkāpēju pret rakstu mācītājiem, kas gribēja viņu nomētāt akmeņiem. Viņš, piemēram, ļāva visiem labi pazīstamai prostitūtai viņu svētīt ar eļu un skūpstīt viņu kājas un aizstāvēja viņu, kad rakstu mācītāji un citi dievbijīgi ļaudis viņam to pārmet. Jēzum nebija bailes stāties pretī varenām autoritātēm. Un tajā pat laikā Jēzus nebija ne varens, ne ietekmīgs, ne bagāts vai varētu ko tādu atļauties. Mēs gan, ja mēs kādreiz pret kaut ko sadūšojamies stāties, tad bieži vien tikai tāpēc, ka mums ir kāds atbalsts, kādi draugi, kāda aizmugura. Taču, nē, Jēzum tā viss nebija. Bet varbūt tieši tas, kad nekā nav, tad tev vairs nav baiļu, tad tu vari stāties pretī. Un tās aizmuguras nereti traucē, atsaukties tam drosmas gēnam, arī mūsos, ko mēs mantojam no Jēzus. Vai, piemēram, vēl viena sieviete Jēzus radu rakstos, Rute, moābiešu sieviete Jēzus radniec, kura izlēma palikt nevis savā zemē, kur viss ierasts pie savējiem, bet gan kopā ar savu vīrmāti, Ebrejiet Naomi doties uz Betlēmu pēc tam, kad Rutes vīrs un Naomas dēls bija svešā zemē miruši. Rutes kvalitāte bija īpaša. To nevar nekādā veidā nesasaistīt arī ar mūsdienām. Jo redziet, viņa izšķīrās doties uz svešu zemi. Viņa izvēlējās nepalikt ar savējiem. Viņa nebaidījās no svešuma. Viņa nebaidījās no svešiem. Viņa nekautrējās no svešiniekiem, kas citādi izskatās un citādi ģērbjas un citādi runā. Viņa nebaidījās viņiem pieskarties ar viņiem kopā ēst un dzert, un arī Jēzus ir mantojis šo gēnu. Viņam nebija problēma saskarsmē ar svešiniekiem. Viņš droši devās cauri Samarijai, kaut gan visi citi jūdi ar samariešiem nesatājās. Viņš pieskārās spitālīgajiem un sarunājās aci pret aci ar samariešu sievu pie akas, pie tam vēl lūdz viņai padzerties. Viņš izturējās pret viņiem ar cieņu un deba viņiem lielu godu. Varbūt tas bija tāpēc, ka Jēzum pašam nekur nebija māju. Jā, varbūt svešo vieglāk pieņemt un tam ļaut pieskarties tad, kad mēs paši neesam pārāk kaut kam pieķērušies un kaut kur iesēdušies. Jā, patiesi, tas, ka mums ir savas mājas, tas, ka mums nav jābēguļo pa pasauli, ka mums ir sava zeme un savs darbs un vismaz daudziem, vismaz kaut kāda ienākuma un tā tālāk, tā jau drīzāk ir veiksme. Tā ir žēlastība, nevis kaut kas, ar ko mēs drīkstētu sevi izcelt un paaugstināt un teikt, ka lūk, mēs esam nezin kas. Tā ir veiksme, kura tāda ir ne visiem. Un varbūt tas, kam pašam nav savu galdu, spēj daudz brīvāk sēdēt pie viena galda ar svešiniekiem, apzinoties, ka beigās mēs visi esam viens otram svešinieki un vienādi. Jēzus par viņu saka, ka viņš bija no Dāvida dzimtas. Dāvids arī bija viņa radinieks. Bet Dāvidā, tajā mazajā ganu zēnā, jau kopš mazotnes mājoja, ziniet kas, autentiskuma kvalitāte. Atcerieties, ka cīņā ir filistiešu varoni Goliātu. Dāvids un Goliāts, tas lielais stāsts. Šai cīņai viņš tika abriņots ar sava laika augstākās tehnoloģijas ieročiem un bruņām. Un kad viņš tajā ekipējumā bija ietērpts, tad viņš atskārt, ka viņš jūtas atsvešināts no sevis paša. Jo viņš kustīgais mazais ganu viņa dzīvīgums un spēks nu bija iesprostot šajā mākslīgajās, tāpat laikā tik daudz sološajās iespējās. Un viņš, kas tiešām prasīja lielu uzdrošināšanos un daudziem izskatījās kā pārnāvība, viņš atteiktās no tā visa, jo gribēja būt viņš pats, Dāvids. Viņš ņēma savu gan zizli, gan tašu, savu loku un akmeņus un devās cīņā, kas visi zinām, kā beidzās. Un tāpat kā toreiz Dāvids izraisīja neizpratni un viss gribēja viņam uzstiept tās bruņas un tos ieročus, bet viņš atteicās, tā arī Jēzus.
ķēniņš, kas nepiedzima pilī, kā to bija gaidījuši pat austrumu gudriem, nicināto un iztumto draugs, kvaiņojošs skolotājs bez jumta virs galvas, viens, kurš visu pasauli noliek uz galvas, kas mazos dara liels, pēdējos pirmos, kas nav ietilpināms nekādās normās, kas nav piederīgs nevienai sistēmai, pilnīgi citādāks, kas par to visu vēl samaksā ar savu dzīvību. Viņš gribēja būt viņš pats, un tāds viņš bija, un tāds viņš dzīvoja, un tāds viņš mira. Mēs gan bieži vien izskatāmies, ne īsti mēs, piederīgi, atbilstoši, saskaņot, piegvaust, tīrām kurpēm, zolvīdiem, ancukiem, vienmēr rāmjos, alo želastīgi. Bet varbūt gribam ko citu, šo citādības, šo autentiskumu ēnu tomēr sevī modināt un arī darīt zīmes, peldēt pret straumi, nebaidīties būt citādākiem. Tajā pašā laikā nebūt revolucionāriem tikai profesijas pēc, jo viens gēns vienmēr raksturo kādu, līdzsvaro kādu citu. Tā, piemēram, šo autentiskumu un citādības gēnu raksturo kāda cita Jēzus radinieka Salamana dievam lūgtais gaišais sirdsprāts. Katrai lietai ir savs laiks, viņš teica, savs laiks tam un savs laiks citam. Un Jēzu ir šis gēns just īsto laiku, īsto brīdi, īsto, kas vajadzīgs. Īsto brīdi, kad runāt, īsto brīdi, kad klusēt, īsto brīdi, kad iet, īsto brīdi, kad palikt malā. Tā, piemēram, vienu cilvēku, ko viņš augšām ceļ, kā mēs nu pat dzirdējām, viņš pieprasīja atraisīt šo vācaru un ļaut viņam iet. Citu no nāves nodināto viņš nekur nelaiž, viņš atdod to viņa mātei. Bartimejs, kuram viņš atdeva acu gaišumu, viņu viņš acina sekot sev, taču, kad viens ziedinātais top vesels un grib sekot Jēzumu, Jēzus viņam liek doties prom pie savējiem. Muitnieku Mateju viņš izsauc laukā no muitas būdas un liek viņam doties sev līdz, bet muitiekam Caķejam viņš liek ierasto vidi mainīt, paliekot tur, kur viņš ir, par muitnieku. Jēzus rīkojās pretrunīgi, ar vienu tā, ar citu savādāk, jo viņam ir šis svarīgais gēns saprast, kad kas ir jādara, kad ir jārīkojas svarīgu principu vadībā, bet arī, kad ir jāpiever acis uz visiem principiem, likumiem un normām. Saprast, kas ir labais tieši tagad, šodien, kas ir tas, kas palīdz. Un pašās beigās vēl viens gēns, ko mēs atrodam cilvēkā, kas ir vistuvākais Jēzumam. Kas ir vistuvāk Jēzumam viņa dzimtas kokā, tā ir Marija. Tā ir spēja Marijā, ka tu esi pārpilns ar kādu pieredzi un kad Eņģēls Gabriels pie Marijas atnāca naktī, tā bija tāda pieredze. Tas bija kaut kas tāds, ka tu tiec viss piepildīts ar šo pieredzi satikt eņģeli. Tev nepaliek neviena tukša vieta, tas piesātinājums, tās bailes, tā neizpratne. Un tad, kad eņģēls saka Marijai, ka viņai dzimis dēls, tad iedarbojās tas izcils svarīgais gēns, ko mēs Marijā redzam, viņa saka jā, vai notiek, vai iet, vai tad bija, vai notiek, kā tu saki. Jā, tas ir sevis atdošanas gēns, sekot kaut kam, kas ir lielāks nekā tu pats, sekot tēvu prātam, tas iet cauri visai Jēzus dzīvei, un varbūt ir taisni tas, kas dod dzīvību visiem citiem gēniem, kas mums to Jēzus nāk. Jā, kas tad bija un kas ir Jēzus? Tas ir lielais jautājums šajā Ziemassvētu laikā, un ne jau tāds vispārīgs, bet priekš katra mums, priekš manis un priekš tevis. Kā saka teoloģis Sintī Bužo, mēs nemaz tik daudz nezinām par Jēzus dzīves faktiem, bet tas lielākais, ko mēs zinām, ir nevis kaut kas no objektīvās, bet no subjektīvās realitātes. Lai kādi būtu bijuši Jēzus dzīves fakti, lielākais ir viņa radītājs iespaids. Šī Jēzus eksplozīvā enerģija, kas ir gājusi un iet cauri pasaulē pēdējos 2000 gadu un ir mainījuši šo pasauli. Tā ir tā lielākā patiesība. Cilvēki,
kas turpina Jēzu satikt savās sirdīs, mainoties, pārvēršoties, kļūstot par labākiem cilvēkiem, līdzcietīgākiem, gudrākiem, cilvēciskākiem, pazemīgākiem. Svētais Francisks, Tomas Mertons, Māte Terēze un daudzi, daudzi citi par tādiem ir kļuvuši tieši šīs Jēzus enerģijas iespaidā. Šis Jēzus iespaids nav ilūzija, tā nav iedoma, tā ir tā augstākā patiesība un realitāte. Fakti paliek fakti. Vai kāda būtu izskatījusies Betlēmes kūtiņa, vai kādā silītē būtu guvējis Jēzus, tas patiesais ir, kas atklājas attiecībās. Un Jēzus pamodina mūs. Viņš pamodina mūsu planētu, un šī pamošanās jau sen ir kļuvusi neapstādināma un neapturama. Nekas vairs nevar atgriezt atpakaļ laiku pirms. Tāpat kā mūsu pavisam drošā zināšana, ka gaismas kļūst vairāk. Kopš Ziemassvētkiem tas ir neapturami. To nevar mainīt. Vienkārši dienas kļūst garākas. Kaut vai par dažām sekundēm, bet tomēr. Un tā ir tā izjūta. Tā ir tā izjūta, ka šī gaisma ir pasaulē. Šis labais ir pasaulē. Un tā kļūst vairāk. Kaut arī kādreiz to nemanam. Jo tas ir kaut kas ļoti mazs, šīs izmaiņas. Un tomēr tas ir. Viņu priekšā klusēt. Par viņām domāt. Par tām izmaiņām, ko Jēzus dara katra mūsu dzīvēs. Par to domāt šajā laikā, kad bērniņš ir vēl pavisam mazs, bet grib tevī augt lielāks un kļūt pavisam liels. Āmen.